Šodien brīžiem ir gaidāma saule, tomēr šur tur savilksies arī lietus mākoņi un ir gaidāms īslaicīgs lietus vietām, stipras lietus gāzes un iespējami arī krusa. Diena būs vēsa, jo vējš pūtīs no ziemeļiem, ziemeļrietumiem, vējš ir gaidāms mērens, taču Kurzemes piekrastē ir gaidāms vējbrāzmas līdz 13 metriem sekundē. Un gaisa temperatūra dienās vārstīsies 1 no plus 12 līdz plus 16 grādiem. Rīgā pat labam debesis ir apmākušās nedaudz līņā, gaisa temperatūra plus 9 grādi. Arī dienā starp mākoņiem uzspīdēs saule, tomēr brīžiem ir gaidāms īslaicīgs lietus. Diena būs vēsa, jo valdošais būs ziemeļrietumu vējš, tas būs mērens, brīžiem brāzmās līdz 11 metriem sekundē. Un gaisa temperatūra Rīgā no plus 12 līdz plus 14 grādiem. Par laikapstākļiem, kas gaidām turpmākajās dienās, tad naktī uz otrdienu neliels mākoņu daudzums vietām īslaicīgi līs, pūtīs lēns vējš un līdz ar to vietām veidosies migla. Un naktis kļūs vēsākas. Naktī uz otrdienu no plus 2 līdz plus 7 grādiem, piekrastē vēl līdz plus 10 grādiem. Dienā saule mīsies ar mākoņiem, vietām ir gaidāms neliels lietus un gaisa temperatūra no plus 11 līdz plus 16 grādiem. Taču naktī uz trešdienu vietām gaisa temperatūra pazemināsies līdz mīnus 1 grādam citvietu valstī, līdz plus 5 plus 7 grādiem, piekrastē vēl saglabāsies siltāka nakts līdz plus 10 grādiem. Trešdien dienā pārsvarā saulains laiks bez nokrišņiem un gaisa temperatūra no plus 11 līdz plus 16 grādiem. Un kopumā oktobra sākumā Latvijā gaidāmas krietni vien vēsākas naktis un arī salnas.